klausies. Es neesmu kādu gadu bijis šeit. Baigi smuki izremontēts. Šis lauva? Jā. Lauva nebija. Lauva arī nebija. Reinas droši vien Nu šeit mums tagad ir kots. Šodien kopā ar Lienu un Mīju mēs dosimies pie man drauga un producenta Reiņa Briģa, lai ierakstītu jaunu dziesmu. Tā. Mojens vecīt! Simts gadi vecīt! Grupa ārzemnieki ierodas. Čau, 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 čau! Skolu, vai vienīgais, ko es zinu, norvēģiski ir skolu. Ar to ir pilnīgi mierīgi dzīvot. Vēl jāiemācās ir Hādebrā. Es esmu daudz ko samācījies norvēģiski. Jēg Hitra Andris, jēg Komenfarā Latvijā, jēg Snekar Litnošk. Es kā spielu gitāru singe ir Bornheimen, ir Fashion, Polorda, Kompa bez soka. Hādu brā! Nu viens dziesmiņu izdomājām, klasies, ka vajag ierakstīt. Liela, vai ne? Jā. Liela meitene. Un tavas meitenes ir... Bērndārzā. Bērndārzā. Jā, bērndārzā. Bet tev ir tikpat liela, cik mums būs špizimā nedēļa starpība. Īstnībā jā. Īstnībā jā. Un tagad es tā skatos, izmēra arī diezgan līdz. Mēs esam čomi, mums ir arī bērni, apmēram vienādā vecumā. Mēs viņu tur konsultēju, kā ir piedalīties dzemdībās un tādā garā, un stāstīju par epidurālajām anestēzijām un tā. Bet faktiski tas, kas mums vieno, ir mūzika. Mēs esam nospēlējuši ļoti daudz koncerts kopā. Un viņš arī ir grupas Zeiskārs ģitārists, bet, kad grupai Zeiskārs nejauši gadās kāds koncerts. Kas tu rādīsi? Nav vairāk grāmatas. Tad bija kādreiz grāmatas un Reiņas vienīgais. Reku, viņam ir Andra Kiviča grāmata. Un viņam ir vesels divi Andra Kiviča dzejoļu krājumi. Reku, šitiem mēne. Un es jau saku, lai viņš man iedod vienu, un viņš nedodas. Un es jūtu, ka man būs jāatpērk. Jāatpērk. Cik tu prasi par Kiviča dzejoļu krājumu? Viņas, tas jau bezvērtīgi tāda lieta. Tam ir personiska vērtība jau šobrīd. Ir mana grāmata pirmā, bet man nav, un viņa nekur nopirkt vairāk nevar, un es esmu par to šokā. Vēl esmu šokā par to, ka Reinim Briģim ir veseli divi mani dzejoļu krājumi, un viņš man negrib vienu atdot. Ir, protams, autogrāfs. Tā kā viss ir. Jā. Nu, nopirkt šīs grāmatas vairs nevar viņas izpirkt. Jā. Neteiksim, kad momentā, bet izpirkt. Un vairāk dabūt nevar, nu pie Reiņa Briģa var mēģināt kaut kas, nezinu, pa Sotak tu pārdos, un man dzīvē krēm. Pa Sotak, jā. Pa Sotak pārdos, jā. Mēģināšu šakrāt Sotaku. Vai ne? Un ja man kāds kādreiz būtu teicis, ka es būšu gatavs maksāt 100 eiro pats par savu dzīvoļu krājumu, es neticētu. Bet es jūtu, ka tas brīdis pienācis. Nu rādi, kas tev mainījies? Kas tev mainījies? Nu, cik sen tu biji? Nu, pirms kaut gadu, pusotru. It kā jau nemaz tik sen. Jā. Nē, nu, ko es pamanīju, esmu karājās ģitāras pie sevis. Jā. Viņas tā nekarājās agrāk. Jā. Tad, ko es pamanīju uzreiz pie augstskais ģitāras, ir divi mikrofoni, divi tāli. Agrāk es rakstīju vienā, man liekas. Jā, iespējams. Lampiņa nebija tāda. Jā. Tad to bija slavens ar to, viss Rīga runāja, ka tev ir visdārgākais mikrofons no tādiem... mikrofoniem. Jā, dziedamais. Ne, mikrofoni man ir dārgi, jā, tas gan. Studijā es nebiju bijis apmēram gadu, mūzikas ieraksts studijā, bet es jūtos tur kā mājās. Jāsaka, es pie Reiņa Briģa esmu ļoti daudz viesojies, un man nav sajūta, ka es tur nebūtu kādu laiku bijis. Man, starp citu, ir padomā akustiskais albums. Aha. Jā. Norvēģijā radās diezgan daudz visādas dziesmas, tur savādāks atmosfēra valstī, savādāks sajūta, daudz kalna. Nu, tur tāds miers, pilnīgs miers. Iespējas satikties ar sevi, teiksim tā. Jā, iedvesmu kaut kādu. Jā. Lūk, bet ir arī pāris gabali, kuriem es pats reāli ticu no visas sirds, kas būtu vajadzīgi ar basu un bungām. Mm-hmm. Un ar pilnu fonogramu. Jā.